Mēs atrodamies Rīgā, Čiekurkalnā, Visko ielā 36A, un es jums parādīšu, kur bāzējās VPK Novusa klubs. Tāpat otrajā stāvā 208. Kabinetā var iepazīties ar Novusu. Nākat cimot! Mani sauc Gustavs, man ir 14 gadi. Es šodien esmu atnācis spēlēt Novusa turnīrā, un ceļos uzvarēt pirmo vietu. Esmu Nāvulūksnes, bet lielākoties šobrīd uzturos Rīgā. Šodien šeit esmu atnācis uzvarēt Novusu, būt jaunu pieredzi un produktu jaunu svaigu pozitīvu enerģiju. Es domāju, ka spēlējot Novusu, man personu nav svarīga vieta vai cilvēki. Galvenais ir tas azarts, tas cīņas, kas manī pašā neizvērtīgu tad spēle. Man sauc Raimonds, es viņu to vietu uzzinājis jau te ilgadējais vietējais Novusu spēlētājs, tā kā par viņu to vietu bijās vienkārši. Novusa klubs VPK šodien rīkoja 9. sezonas pirmo posmu. Šajās jaunajās telpās, kuras viņi paši dēvē par otrajām mājām, norit jau 2. sezona. Līdz šim turnīri noritēja Purciem Krodziņā. Un ņemot vērā augošo spēlētāju skaitu, Krodziņa telpas šādiem pasākumiem ātri vien kļuva par šauli. Tādēļ kopīgiem spēkiem tika atrastas un labiekārtotas jaunas telpas, kuras tika ierīkotas tieši Novusam. Čau, mans vēsts ir Andris. Novus es spēlēju kopš bērnības kādu laiku. Un tagad jau vairākus gadus spēlēju aftelpu biežāk un regulāju. Būs spēlēt vienmēr tāpēc. Sveiki, mani sauc Raimonds. Es nebraucu uz Nīva, Daugavpils, Latgale. Atbraucu uz sacensībām otrajās mājās. Sakrāšu to, ka šodien šeit sākas individuālā 9. sezona. Pirmais būsums man priek šeit uzspēlēt, jo Novus, teiksim tā, man ir vairāk kā hobijs šobrīd dzīvē. Un priek satikties ar draugiem patīkami pavadīt laiku. Jā. Šodienas turnīrā piedalās 32 spēlētāji, kas ir maksimālais pieļaujamais dalībnieku skaits vienā posmā. Un šādi posmi notiek katru otro svētdienu. Mani sauc Antons. Esmu atbraucis no Latgales. Jau labi sen. Pagaisā gadsimtā. Jā, Novus es spēlēju pat mājās. Ir galas. Reizēm atbrauc uz diskaļiem patrenēties, savādāk pa vietā ir iespēja trenēties un braukā pa startautiskiem turnīriem, pārzīmēm, tātad spēlē daudz. Es esmu atklāti šeit uzspēlēt Novusu pavadītu laiku ar lieliskiem cilvēkiem. Par šo vietu es uzzināju no jau draugiem, var teikt, sarkamies Pēterī, es biju Igors, kad jau rīkoju turnīru šeitajā Pēterī. Un tad tālāk jau viņi Ja arī tu vēlies izmēģināt savus spēkus kādā no turnīriem, tad droši piesako. Facebookā Novus vecais Pēteris Krodziņš vai Instagramā VPK Novus. Tur tu atradīsi visu informāciju, lai pieteiktos uz turnīru. Lai jūs var spēcīgākais!